Ar cigunu pasniedzēju Baibu Jirgenu tiekamies Talsos, Tigrukalnā. Covid-19 ierobežojumi nodarbības ir apturējuši, tāpēc Baiba ieskatu cigunu pasaulē pārāda viena pati. Šis, piemēram, ir plaušām un resnās zemes meridiānam. Ieelpo ar vēderu un izelpo visu lieko no plaušām, iztīram ārā. Ieelpojam jaunu tīru un izelpā. Visu laiku darbojās tunā princips. Tunā ir izpļaut lieko ārā, iztīrīt un ieelpot jaunu tīru. Tas nozīmē, ka mēs atbrīvojam vietu kaut kam jaunam. Arī dzīvē atbrīvojam vietu un tad mēs piepildam kaut ko jaunu. Ciguns ir 5000 gadus sena, ķīniešu tradīcijās un medicīnā balstīta atveseļošanās metode. Tā ietver pareizu kustību, domāšanu un elpošanu. Ciguns palīdz pie plaušu slimībām, normalizēt asinsspiedienu, uzlabo muguras veselību un stāju, pašsajūtu pie cukura diabēta, neirozes, veģetatīvās distonijas, stiprina muskuļus, iekšējās orgānus, nervus, kaulu un locīto veselību un vēl. Un tas rada mieru, kas mums šobrīd pasaulē, ko Covid-19 apgriezis kājām gaisā, tik ļoti ir vajadzīgs. Ciguns ir ne tikai par fizisko, bet tas ir par to domu, par to mentālo, par to mieru, ko tu radi. Nu, tā kā sevī, jo ļoti daudz šajā laikā mums ir šī baiļu enerģija par to, ka mēs baidamies, kas būs, kā būs, nezinām, kas visas šīs te lietas. Un tas, ko mēs varam darīt, mēs varam stiprināt imunitāti caur cigunu, caur svaigu gaisu, caur elpošanu, caur pareizu vēdera elpošanu. Ja, jo, teiksim, īpaši sievietēm ir šī tendence elpot ar krūtīm, bet neelpot ar vēderu. Tātad elpošana ar vēderu kustinot diafragmu. Visu vēderu dobumu, visus orgānus apasiņojot daudz intensīvāk. Bet mūsu šodienas stāsts būs par pašu Baibu, lai gan patiesībā nu jau viņa un ciguns ir divi nedalāmi jēdzieni. Kādu laiku biju skolotāja, principā 10 gadus es pavadīju pedagoģijā, aktīvā pedagoģijā, ir angļu filoloģijas maģistra grāds. Tas bija ļoti ilgu laiku mans aicinājums, jo es tiešām to baudīju, es tiešām to darīju, un tad vienā brīdī pamazām es tā kā, sapratu, kad ir arī citas lietas, jo visu dzīvi principā esmu meklējusi visu kaut ko, visādās kombinācijās un nekad neesmu pārstājusi mācīties, tā kā vienmēr atradus vai tie ir kursi, vai tas ir kaut kā, tālāk izglītība, vai tas ir paši izaugsme vai kaut kāds seminārs, vienkārši turpināt un ieraudzīt lietas citādāk un saprast kaut kādas lietas no cita varbūt rakursa. Pamazām nokļuvu līdz tam, ka jāmaina, lietas dzīvē ir jāmaina un viņām var pretoties, var nepretoties un maina, Principā, mēs varam paildzināt to laiku līdz tam, kad nonākam līdz kaut kam, bet jā, un tas bija tas mans tāds grūdienas laikam bija tas, ka es vienā brīdī braucu uz darbu un es raudāju, un man bija asaras par to, cik es ļoti negribu braukt uz darbu. Un tad es sapratu, jo mans arī ķermenis runāja pretī, runāja, tas ķermenis dod mājienus. Un tad vienā brīdī mans ķermenis vienkārši no vienas augstēšanās, otras augstēšanās, un tas vienkārši tā kā viņiem it kā man likās jūtos labi. Tāpat laikā es eju uz darbu ar tādu, es to varu izdarīt. Un es aizeju un pēc kaut kāda laika atkal. Un tad es sapratu, ka nav, es eju pret sevi, es eju pret savu ķermeni, pret savu būtību, pret kaut ko tādu. Un tad es izlēmu, kad es varētu būt, nav ko mocīties no sērijas. Mums gribas būt perfektiem. Mums vajag visu līdz tādai niansītei. Un tad mēs aizmirstam to skaistumu, to baudīšanu, jo principā viss ir par to, ka es spēju novērtēt mirkli, ka es varu noķert to, ka tas ir baigi forši. Un tas ir caur cigunu, principā caur tādu mierīgu elpošanu, caur sava ķermeņa apzināšanos, caur to kombināciju, caur izjušanu. Jā, es nonāku līdz tam, ka katrā mirklī ir kaut kas tāds forši. Izmēģināju visu kaut ko, izmēģināju visādus veidus,
sākot no pilnīgi statiskas sēdēšanas, meditēšanas un domāšanas, kur tad ir tas, nu, kur tad ir, kur ir tā mana tā kā skaidrā doma un mana apgaismība no sērijas. Un tad es nokļuvu pie Igora Kudrjavceva skolā, Saules ceļš. Kuras tā kā, es atceros to pirmo brīdi, kad es iegāju tai telpā, un tur bija cilvēki, tur bija pārsvarā visi bija man, par mani vismaz divreiz vecāki. Un es tur iegāju, un tur viss tāds mierīgs un tāds, domāju, okay, pirmā nodarbība. Es tur nesaprotu, kā var tik lēni, kā vispār, nu tā kā ielp, izelp, labi, to es varu, tur tās kustības, es koncentrējos uz kustību. Bet man likās, nu tas tik ļoti lēni. Nu arī, teiksim, kad nāku uz nodarbībām. Un es redzu, ka atnāk cilvēks ar tiešām ar šo sajūtu, kad, nu, kur ir tā aktīvā darbība. Un es tik tagad mierīgi mēs paelpojam, mierīgi ielp, izelpa. Viss pamazām. Tad arī tā ļoti atkarīgs no tās grupas enerģijas, no tās grupas vēlmes, principā, ko viņi grib, jo katrā nodarbībā, protams, ir tas plāns, bet ir arī tās lietas, nu, es, piemēram, jūtu, ka cilvēki nav gatavi dziļai meditācijai, nu, es nevaru kustīgai grupai dot tagad meditēsim un piespiest nevienu, jo, nu, tas nav par piespiešanu, tas ir par to labsajūtas veicināšanu. Un, nu, jā, un pēc tās pirmās nodarbības man tā sajūta bija tik lieliska, ka es domāju, nu, man tie vakari brīvi tāpat aiziešu vēl. Un tā es tur kaut kādu laiku gāju, un tā sajūta tāda, nu īpaši rudenī ir viss kaut kas mums notiek galvā, viss kaut kas notiek dabā, viss kaut kas notiek ķermenī, un tad es tā ļoti baudot procesu apmeklēju nodarbības. Un tad vienā brīdī Igors piedāvāja kļūt par instruktoru. Un tā kā, man gribas uzskatīt, ka man ir tas talents, man ļoti daudz ir teikšu par šo pedagoģisko talentu, nu, kas ir sajust, ko kuram vajag, kā kuram vajag, vai vajag, jo ir cilvēki, kas saka, jā, man vajag, bet nav gatavi vai nu atvērt savu kastīti, vai nav vienkārši gatavi emocionāli atkāpties no kaut kādām lietām, vai pieņemt kaut kādas lietas, vai paskatīties citādāk. Bet es biju gatava, tāpēc man liekas, ka tad, kad mēs esam gatavi, tad mēs nokļūstam tur, kur nokļūstam un tur, kur vajag nokļūt. Un tā es pamazām svētdienās, mums bija vienreiz mēnesī nodarbības, svētdienas, pilnas dienas, mēs mācījāmies teoriju, mācījāmies praksi, mācījāmies papildus vēl visādas lietas, kas, protams, pašai, bet arī tīri citiem. Un tad vienā brīdī, man tad, kad es sāku praktizēt visas šīs lietas, man likās, ka visiem tas ir jādara. Visi vispār, nu, kā var nedarīt no sērijas, un tas ir vienkārši recepte, īsā recepte, kā uzlabot savu dzīvi, uzlabot enerģiju, uzlabot visu, principā. Un tad es ļoti daudziem saviem draugiem kritu uz nerviem ar šo visu, ka, nu, cigunu no sērijas un visu, un tad man bija arī draugi, kas teica, jā, tu ar savām enerģijām, jā. Bet tad vienā brīdī es sapratu, ka ir cilvēki, kam tas interesē, un ir cilvēki, kam tas neinteresē, un es nevaru piespiest nevienu gribēt, mīlēt, vai, nu, tā kā no sērijas mīlēt Rainu, vai nu ir, vai nu nav, ja. Un tad es izmācījos šo te, man bija tādas mazas grupiņas. Es tur tā kā hobijs, tāpēc, ka man tas patīk, tāpēc, ka man ir interesanti visu laiku kaut ko. Nu, jo tas ir tāds attīstīšanas un attīstības process arī man pašā. Jo visu laiku ir tā, ka es katrā nodarbībā, es vienreiz dzirdēju sarunu starp divām, viena kundze, kas man nāk regulāri. Un tad bija atnākusi jauna meitene, un viņa tur kaut ko savā starpā, es tur to visu sarunu neuztvēru, bet tā kundze saka, viņa saka, ka jānāk ir uz katru nodarbību, jo katrā nodarbībā ir kaut kas jauns. Un es tā, okay, tātad, nu, kad katrā nodarbība, jo es cenšos tā, lai ir tas tā izaugsmīt, un es redzu to potenciālu, vienmēr esmu redzējusi cilvēkos potenciālu, un tad, kad cilvēks neizmanto savu potenciālu, tad man liekas, nu, ko dari? Nu, ko tu dari? Ko tu dari ar savu dzīvi, ja tev ir, jo mūsos ir tik milzīgs potenciāls, un ka mēs viņu neapzinamies, vai kaut kādi tur kaut kas mums ir sakāpis, un liekas, ka vai nav, es neesmu vērtīgs, vai pietiekam labs, vai vēl kaut kas, un tāds.
Var jau tā domāt, bet citādāk, realitāte ir citādāk. Iemesls, kāpēc Baiba ierosina tikties Tigulkalnā, nav nejauši. Viņu iedvesmo šīs vietas un ozolu apļa maģiskā enerģija. Viss jau ir par enerģiju, vai mēs viņu jūtam, vai mēs saredzam, sajūtam vairāk vai mazāk, bet ir. Un šeit ir tā maģiskā sajūta, tāda Es esmu šeit nākusi, es biju arī uz koncertiem, es esmu atnākusi arī vienkārši tā sajust no sērijas, ka ir tik forši, ir tāds. Un visur jau, kur ir koki, kur ir daba, kur ir jūra, kur ir meša, tā sajūta, tā miera un tā piepildījuma un tāda... Nu, tā kā piemēram, kad mēs skatāmies kā jūrā viņi, neatkarīgi, ne no kā viņi, tā kā viļņojās turp, šurp un mēs arī, mēs citreiz, pieķeramies kaut kādām lietām un domājam, ka tas mums tā kā ir vajadzīgs, bet patiesībā mums vienkārši jāļauj dzīvei nu, tā kā notikt. Protams, ir jābūt aktīvai pozīcijai, bet tāpat laikā nu, nevienmēr mēs varam visu ietekmēt tik ļoti, cik mums varbūt liekas, ka vajag. Klātienes nodarbības šobrīd notikt nevar, bet Baiba ar dažām savām grupām plāno tikties tiešsaistē. Lai nezaudētu tādu tonusiņu, jo ļoti daudz ir tāds tas pozitīvais, un arī teiksim, pēc atsauksmēm, kas man ir no grupu dalībniekiem, tā pašsajūta pēc tam ir tiešām ar tādu pozitīvu, ar tādu pacilājošu sajūtu. Un es arī vienmēr viņām saku, ka nu, ir tik forša sajūta, un arī tās grupas ir tādas, kas... Nu, tiklīdz kā mēs tiekamies, tad ir kaut kāds tāds tā kā connection, tā kā savienojums ar to, ka šeit ir mūsu enerģija un šeit mēs strādājam. Un tad es vienmēr smējos, ka ir tik patīkami, tik forši, ka mēs nu, tā sajūta, ka mēs kopā augam. Tiguni var praktizēt gan stāvus, ja atniekstājā, gan sēdus, gan guļus. Un tie iegūmi, protams, tur, teiksim, 8 brokādu gabalus. Nē, bet tas, kas ir tigunā, tā kā šīs ir divas daļas, mēs praktizējam kustībā, un tad ir šis iekšējais darbs, enerģijas virzīšana, enerģijas kustināšana, domu un domu koncentrēšana un elpošana. To var darīt dažādi, un tāpēc tas, man liekas, ir tik plaši pielietojams, un arī tie iegūmi no ciguna ir, piemēram, muguras veselībai, plecu un jostas daļai, muguras sāpēm, piemēram, ļoti, ļoti atvieglo, un elpceļu dažādām saslimšanām atvieglo gan simptomus, gan atveseļošanos, gan arī pēc tam, teiksim, rehabilitāciju pie visādām atkarībām. Baibas enerģiju un aizrautību var patiesi apbrīnot. Viņa tik ļoti kaislīga un interesanti grib stāstīt par cigunu, tāpēc uz interviju paņēmusi līdzi pat grāmatas, pētījumus un materiālus un ieved mūsu dažādu stihiju pasaulē. Tās ir 5 – uguns, koks, zeme, ūdens un metāls. Par koku runājot, ja teiksim, ir tā pozitīvā izpausme, ka mēs esam ļoti mērtiecīgi un ar milzīgu spēku un drosmi un tādu, kā saka, draivu. Bet ir atkal tā negatīvā, kad mums ir kaut kāds tā kā nīgrumiņš vai kaut kādas tādas tā kā dusmas, un ja mēs viņus aizturam. Tur, jo katra stihija ir orgāns, ir meridiāns, un viņa ir darbojās tā kā ietekmē šo te orgānu. Piemēram, nezinu, tur runājot par koku, aknes ietekmē, koka enerģija ietekmē aknes, aknes ietekmē koka enerģija ķermenī. Un visu kopumā mēs to līdzsvarojot, mēs dabūjam šo te perfekto harmoniju. Un ja man jautātu, vai man ir perfektā harmonija ķermenī, noteikti. Nē, tāpēc, kad man ir šī te daļa, kas strādā, un šī te daļa, kas visu laiku, nu, ir kaut kāda ārēja faktora, mēs visu laiku esam vidē, kura mainās. Un arī mūsu ķermenim visu laiku ir jāpielāgojas, un viņš patērē to savu enerģiju, lai ļoti daudz ko pielāgotos. Un ja mēs vēl uzliekam viņam tur, nezinu, kaut kādus svētkus vai kaut kādas nakts notikšanas vai vēl kaut ko, tad, protams, tas izsit. Un tad atkal es tā kā noķeru, man
vajadzētu šo padarīt, vai man vajadzētu šo padarīt. Vai, piemēram, es biju pati uz meditācijas nometni, jau tā kā retrītā, kurā mums bija ļoti jāstrādā ar galvu, ļoti, nu, ļoti daudz sasaist ar visādām meditācijas, tieši nu, galvā, kad enerģija ļoti daudz. Un tad es sajūtu šo, ka manī ir karstums, un ka es, nu, ja es kaut ko ar viņu tūlī nedarīšu, tad, principā, man tur, nu, kaut kas saies. Un tas vienkāršākais veids ir, protams, elpošana, un otrs ir zemes enerģija, apgulties un sajust to tiešo saikni ar zemi, un, teiksim, ko ļoti daudz cilvēki dara, un viņi varbūt neapzinās to, teiksim, šī te burtiski rušināšanās pa zemi. Mazdārziņu. Mēs visu laiku sevi sazemējam, mums vajag šo te zemes. Mēs esam starpnieks ar debesīm un zemi, un mums šī vajadzība ir. Un tas, ka mēs apzināti vai neapzināti, jo praktizējot cigunu mums, mēs to darām apzināti. Mēs apzināti savienojamies ar debesīm, mēs apzināti ļaujam šai enerģijai plūst cauri, tieši tāpat kā ar zemi, tāpat kā ar dabu. Un cilvēki, kas nepraktizē, viņiem arī tas notiek, tikai viņiem tas notiek. Nu, ne tādā kvalitātē, ne tādā apjomā, ne ar tādu apzinātību klāt. Jo tas, ko es esmu ievērojis, protams, tur ir elpošana, bet tā apzinātība, kas rodās, ka tu spēj daudz asāk uztvert lietas, daudz sadzirdēt, saredzēt, sajust un sagaršot, un mainās tā izpratne, mainās tāds tā kā redzējums un baudījums, reāli tāds dzīves baudījums no tām. No tā, ko tu vienkārši tā kā it kā liekas, nu tā, nu, to ar savām enerģijām, ja no sērijas citējot, bet nu, tas ir daudz, daudz smalkāk un daudz baudāmāk. Baiba Jirgena ir arī taidzī pasniedzēja. Ļoti bieži viņas lieto paralēli. Nu, tā kā ciguns un taidzī. Ciguns un tā. Bet taidzī vairāk ir no kaujas mākslas ar akcentiem. Teiksim, arī ir atveseļošanās, bet viņu ātrākā izpildījumā var ar kaujas elementu, ar tādu, nu jā, tas ir par to kaujas, jo taidzī radies no kaujas, ciguns vairāk ir par to atveseļošanos un ne, nu arī par cīņu, bet ne tik ārēju, cik iekšēju. Un tad, kad tu to sāki, ar ko tev sevī bija jācīnās? Ar visu troksni, visu, jo tad, kad es sāku, principā es jau biju sevi, nu tā kā ļoti, ļoti visādos veidos apdedzinājusi, sadedzinājusi, izdedzinājusi un līdz tādam, ka man bija autoimūnās viskaut kas, ka ķermenis cīnījās pat ar sevi. Tad es sapratu, nu, ka tas viss rodās šeit, ja, tā kā visas veģetatīvās distonijas un viss, un trauksme, un tik daudzas lietas. Un varbūt, ka tas bija tas, kas man pamudināja, vai vienkārši tā doma, ka mēs neesam tikai ķermenis, vai tas redzējums, jo man vienmēr ir gribējies, teiksim, es ļoti izbaudu sarunas, dziļas sarunas, kur mēs nerunājam tikai par to, kad, nu, kad mums ir šī te ārējais aspekts, bet ka ir vēl viss kaut kas vairāk. Un ciguns ir tas, kas man dod šo fizisko, šo emocionālo stabilitāti, šo prāta, kad man prātam visu laiku ir domāt par kustību, domāt, ka elpošana ir līdzās kustībai un to kustību veikt skaisti. Nu, tas ir tie trīs pamatprincipi, kas ir tā kā doma, elpa, kustība, ka viņus visu laiku likt kombinācijā un ļaut ķermenim un prātam nomierināties. Es esmu viskaut ko izmēģinājis, visādās kombinācijās. Man ir bijusi meditācija, kur es noķeru, ka prāts, kā prāts tā kā met. Nu, principā, mums nav jātiek vaļā no domā, mēs nedrīkstam pieķerties domu attīstīšanai. Un tad tiklīdz, kā mēs šos te domu mākonīšus vai nezin, domu izmetiens vai graudus, tad mēs viņus attīstīt gribam, tad mums izveidojas tālāk un tālāk un tālāk. Un tad 40% no mūsu enerģijas aiziet tajā domu iztirzāšanā, kā bija, kā būs, nu, un tad mēs aizmirstam šo mirkļa baudīšanu. Un tad vienā tādā reizē
es noķēru to, kā mans prāts spēlējās. Un bija, man bija kaut kāda, es neatceros kas, bet es atceros, ka es sāku nu, tā kā ar visām elpošanām, ar visām mūziku. Nu, tā, sākotnēji vajag ar mūziku, pēc tam var bez mūzikas un visādas tās lietas. Un es noķeru, ka mans prāts met man idejas, nu, ko varētu. Nu, tā kā, ko varētu attīstīt. Un tad es noķeru, ka viņš tā kā par to, ko es esmu darījusi. Jo tas, nu, standarts. Ko es esmu darījusi, ko es darīšu un kā es tur viss kopā. Pirmais, ko met, nu, tā kā par to, ko esmu darījusi. Nu, tas tā, nu, ielpa, izelpa, ka es to vairs mainīt nevaru. Labi, man prāts tā kā, nu, okei, okay, es izelpoju šo domu. Tad man prāts met nākamo, nu, kā tur būs ar šo projektu vai kā tur būs ar to. Tā, o, noķeru atkal izelpā, nu, principā, domu palaižu izelpā. Un tad tā kā prāts, nu, okei, okay, ko vēl varētu, tad man par bērniem. Nu, tā kā, nu, protams, bērni ir tas, kas mums ir vissvarīgākais, jo. Un tad man par bērniem izmet, nu, ko tur varētu. Un tad es visus tā kā pamazām apzināti noķeru to brīdi, ka ir šī ideja, kuru es varbūt neļauju tālāk viņai attīstīties. Un tad man prāts vienkārši, nu, tā kā, okei, okay, un tad es varu to tikai mierī, nu, tādu mieru un tādu citādāku līmeņu, nu, tādu izpratni veidot. Man ir bijuši draudzenes, kas saka, kā, nu, kā tu ar savu, nu, tādu, kādu tu esi, kā tu tagad, kā tu vadīsi to nodarbību no sērijas, nu, kad jokojot, bet tepat laikā es saprotu to, ka es esmu tik dzīvīga, tik ekspresīva, tik viskaut ko gribu, viskaut kā un ātri runāju no sērijas. Un, bet tad, kad vada nodarbība, tas ir pilnīgi citādāk, un tas ir tāds tā kā saslēgums, vienkārši liekas, nu, es to baudu, un es jūtu, ka cilvēkiem arī tas patīk. Un, protams, ne visiem tas patiks, bet ir liela daļa, kas to atrod par savu, un man tas ir ļoti, ļoti liels prieks. Un tad, kad cilvēks ir gatavs runāt un grib klausīties par ciguni, es saku, parunājam! Kāds ir baibas sapnis? Protams, iet uz priekšu un ar vēl lielāku jaudu uz milzīgu izaugsmi. Un cigun viņa grib ienest darba vietās. Jo ir sēdošs darbs, ir ofis darbs, ir stress, ir visas tās lietas, kas ķermenī rada trauksmi, kas rada bezmiegu, kas rada vēl visādas saslimšanas, kuras varbūt mums liekas, ka nu, gan jau, bet patiesībā, ja mēs to stresu un to sēdošo darba veidu nemainam, tad tas ļoti ietekmē mūsu veselību. Un tas, mans mērķis ir tā kā nes šo cigunu un tai dzīvi un šo elpošanu un kustību un visu kopumu pie cilvēkiem, lai viņi saprot, ko tas nozīmē, ka to vajag un ka tas palīdz veselībai, jo tas ir galvenais, ka tas ir vienkārši. Lai gan tās kustības varbūt citreiz liekas tur tādas lēnas un tādas varbūt tur, nu tā, bet ticiet man, ka tas nav par lēnu, tas nav par mierīgu, tas ir tieši tā, kā vajag. Protams, sākumā mēs mazliet lēnā, bet pēc tam pierodot ir tiešām lieliski. Un tas, ko es gribu, lai tas arī notiktu darba vietās, lai tas būtu forši. Viss pasaules ciguns!